Sveiciens visiem hokeja draugiem! Pagājušais video par Dinamo diezgan veiksmīgi aizgāja. Ja vēl neesi noskaties, var droši apskatīties, bet šoreiz parunāsim par pasaules top hokeja līgu un top latviešu hokejistiem. Viens no tiem, protams, Zemgus Girgensons, kurš otro spēlē pēc kārtas guva vārtus. Viņam šie jau bija 8. vārti sezonā, tā kā viņš ir atkārtojis otru labāko rezultātu savā karjerā. Labākajā sezonā viņam bija 15 vārti. Īstenībā tas ir pat sasniedzams. Pareiķinot, Girgensons var mierīgi gūt 15 vārtus un pat vairāk. Cerēsim, ka viņš tos arī gūs, bet pašlaik ir 8 vārti un viņš ir uzņēmis tādu diezgan labu tempu, lai iekrātu vairāk punktus un arī jaunajā sezonā nopelnītu labāku līgumu. Lai gan iepriekš esmu arī teicis, ka diezgan daudz kas atkarīgs ir, cik daudz punktus viņš iekrās, jo 4. maiņa. No 4. maiņas vairāk neprasa tikai nosist laiku, neutralizēt līderus, bet arī veidot rezultātu. Jā, pēdējā spēlē viņam bija iespēja spēlēt 1. maiņā ar Jacku Aiklu un Semu Reinhartu. Pēc spēles viņam arī tik jautās, kā tad ir spēlēt ar top līgas čaļiem. Viņš arī teica, ka, protams, patīk spēlēt ar Aiklu. Tas ir viens no līgas labākajiem spēlētājiem, bija prieks un, nu, protams, ja tu esi starp labākajiem un spēlēji labākajiem, tad arī tie punkti krājās, lai gan viņš šos vārdus guva mazākumā, kā mazākuma speciālists. Un, nu, Buffalo Sabres un visām komandām jau diezgan daudz tagad traumēti ir, neņemsim, varbūt skatīt Columbus Blue Jackets, kuri vispār auzas šiem traumātajiem, bet pašlaik Buffalo komandā ir 5 traumāti un 4. maiņā pat spēlēja aizsargs, Zaks Bogužins. Tā kā var redzēt, ka diezgan šīs rezerves varbūt arī nav tik lielas komandai ar uzbrucējiem, bet nu, Girgensonam bija iespēja spēlēt 1. maiņā. Gūti vārti, iespējams arī nākamajā spēlē būs iespēja šajā spēlēt 1. trīniekā. Jā, un nu, nevarētu teikt, ka Girgensonam liels konkurents parādījās, bet tomēr savā ziņā mazliet, kas ir Michaels Frolīks, viņš tika iemainījis no Calgary Flames komandas un karjeras laikā bija diezgan liela arī punktu mašīna, bet pēdējā sezonā viņam šis uzdevums vairāk kārt vismaz Liesam komandā bija tieši mazākuma neutralizācijā, tā kā savā ziņā parādījās konkurents Girgensonam, bet tajā pašā laikā arī nu, Girgensons jau ir izkarojis savu vietu mazākumā un Frolīks, lai gan labs mazākums speciālis, tomēr Girgensons ir nu, pirmajā vietā un pašlaik Buffalo atrodas 11. vietā austrumos, cīnās par play-offiem. Kā zināms, tad tagad vispār neko nevar pateikt, vai kuru komandu tiks play-offos, kuru netiks un varbūt līderi pat netiks, bet viņi cīnās par izslēgšanas spēlēm un uzvaru pret Detroit Red Wings, kas ir līgas nu, švakākā komanda. Tiešām būsim atklāti ar 5-1 uzvaru, tas ir naudas labākais rezultāts Detroitai, bet arī nu, daudz jau saka, kāds ir, nu, Detroit taču agrāk bija tik labi. Nu, tā jau ir tajā hokejā, ka ir sezonas, kad tev iet ļoti labi, un tad iet, kad iet ļoti sūdīgi. Un pašlaik tas ir periods Detroitai, kad viņi sāks atkal atdzīvoties un kaut kāds jauns zvaigs parādīsies, tad arī rezultāti, protams, būs labāki. Un nu, Buffalo komandā ir tikai viens cilvēks, kurš var veidot rezultātu, jo nu, diezgan ne tikai ka traumētie, bet arī spēlētāju resursi vismaz top līmenī nav tik daudz. Un Jacks Aikls, tas ir komandas kapteins, līderis. Ja viņš izkrīt no sastāva, tad komandai rauz. Tad viņi netiks ne izslēgšanas spēlēs. Viņi var cerēt uz līgas lejas galu, bet nu, Aikls viņiem ir tā kā, gan izvēl, tā kā komandas sirds. Protams, ne tikai punktos, bet tā kā arī kā kapteins. Tā kā cerams, bez traumām šī komanda aizdīs sezonu līdz beigām. Bez daudz traumām. Un galvenais, lai Girgensons spēlē labi. Un ja būs izslēgšanas spēles, tad būs liels pārsteigums. Bet skatīsimies, kā šī komanda attīstīsies. Un tad jau sakosim līdz arī 1-1 TV sociālo mediju profilim, kas ir Twitterī, Instagramā, Facebookā un arī YouTubeā.